Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Jēzus saka, mīliet cits citu. Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Raidījums mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Un šo raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Šodien mēs piedāvājam jums doties pārdomās par tēmu, kas saistīta ar ēšanas traucējumiem. Ļoti aktuāla, sāpīga tēma, bet, protams, arī svarīga. Jā, arvien vairāk mēs mūsdienās sastopamies ar šiem traucējumiem un cilvēki meklē palīdzību. Tie ir visdažādākie ēšanas traucējumi, anoreksija, bulīmija, pārēšanās, ēšanas traucējumi. Tas nav tieši diētas, ko cilvēks vēlas kaut kādā veidā ietekmēt savu fizisko veselību, bet ēšanas traucējumi, tas ir tāds nopietns psiholoģiskais traucējums, kas skar visu cilvēka psiholoģisko struktūru un kas bieži vien padara neciešamu gan viņa paša dzīvi. Tā ir tā kā tāda apsēstība, no kuras cilvēks nevar atbrīvoties, un tas ietekmē noteikti arī cilvēku tuvinieku dzīves. Bieži vien šie traucējumi sākumā, neiedziļinoties, tiek skaidroti ļoti vienkāršoti, tā kā sadzīviskā veidā, sadzīviskā līmenī pārvesti. Piemēram, sieviete vēlas izskatīties kā modes žurnālā, tā tas tiek interpretēts, vai pati sieviete to interpretē, tāpēc viņa izvēlās kaut ko ēst vai neēst, vai atbrīvoties no kaut kāda ēdiena vemjot, vai pārēšanās traucējumu gadījumos cilvēks bieži vien arī viņa svars mainās un viņš kļūst apaļāks un tad viņam tiek pielikts tāda slinkuma diagnoze. Vai arī ortoreksija ir tāds ēšanas traucējums, kas ir atpazīstamāks kļuvis tieši mūsdienās, kad ir apsēstība ar veselīgu ēdienu, ar veselīgu dzīvesveidu. Un arī šī ir varbūt tāda uztura traucējuma forma, kas skar psihes dziļākos slāņus. Uztura traucējumi no vienkārši diētas atšķirās ar to, ka uztura traucējums ir tā kā apsēstības forma, ka cilvēks vēlas to jau vairs nedarīt, viņš vēlas no tā iziet, bet viņš nevar. Un viņš ir tādā kaut kādā neirotiskā aplī ciklā, kuram viņš ir pakļauts, viņš ir šajā verdzībā. Un kā jau iepriekš teicu, tas noteikti skar visdziļākās psiholoģiskās struktūras cilvēka, viņa dziļo psiholoģiju. Un tādēļ ir svarīgi pastīties vienmēr, kad mēs saskaramies ar uzturu traucējumiem, ar cilvēka biogrāfiju visā tās tajā garumā un daudzveidībā. Gribu pastāstīt jums kādu stāstu par kādu meiteni, kura jau no pašiem sākumiem bija negribēts bērns. Mamma viņu negribēja, viņa bija tā kā traucēklis, bet tomēr bija kāda apstākļa, kurš pat meitene nezina, kāpēc viņa tomēr saglabāja šo bērnu, viņa ir piedzimusi, bet mamma gāja bojā, agri nomira. Viņa atstāja šo meiteni kā bāreni, pēc kāda laika arī gāja bojā viņas tētis. Un patiesībā viņa palikušas zemes pilnīgs bārenis, protams, sekoja bērnams kādu laiku, pēc tam audžu vecāku cietsirdība, tāda emocionālā vardarbība. Meitene, protams, ka neiemācījās paust nekādā veidā savas jūtas. Viņa bieži vien raudāja kaktiņā, vientulībā. Viņa uzkrāja visu šīs milzīgās sāpes. Protams, drošības trūkums, kāda drošība. Veidoja tādu apsēstu vēlmi visu kontrolēt, nodrošināt vismaz kaut kādu kontroli, kaut kādu drošību. Nebija neviena, kas apstiprināja meitenes identitāti, taisn otrādi viņa daudz naida piedzīvoja, kas ir vērsts pret viņu, kā pret arī jaunu meiteni, jaunu sievieti, kur veidojās, un šis naids šobrīd, ka šī meitene ir kļuvusi par jaunu sievieti, ir vērsies pret viņu pašu. Viņa necieš pat sevi ļoti dziļi, jo viņai nav nevienas pieredzes, kurā kāds viņu pieņemtu. Viņa arī neieredz savu gļēvumu, jo viņa sen no saviem šiem traucējumiem vēlas iziet, bet viņa to nevar. Viņa sen jau saprot, ka ir slima,
bet viņi nekādu šo slimību nevar apstādināt, jo tas ir psihisks traucējums, kas skar šīs emocijas, kas ir krājušās daudz gadu garumā. Kauns par to runāt, kauns to izteikt, kauns par nespēju uzvarēt šo savu apsēstību. Un, protams, visi šie traucējumi ietekmē jaunās sievietes laulību. Vīram kaut kādā ziņā ir sava vērtība no šīs sievas neirotisma, jo viņš var viņu vainot, viņš viņu daudz vaino, un jaunā sieviete atkal ir kļuvusi pa tādu negatīvo emociju izlādes spilvenu, bet viņa jau tāda ir bijusi no agras bērnības. Viņa vienkārši pie tā ir pieradusi. Vai šeit ir iespējama izlaušanās? Veidot kaut kādu tādu teorētiskāku apkopojumu, ir jāsaprot viena lieta, kas, manuprāt, nu, tā ir atslēga. Līdz 20. Gadsimtam mēs neko neesam dzirdējuši par uzturu traucējumiem. Un arī pašlaik pastāv tādas kultūras, kur principā šāda veida traucējumi nav sastopami. Tā ir laikmeta slimība. Tā ir slimība, ko milzīgā mērā nosaka kultūra, un tie standarti, kuros mēs paši sevi esam iedzinuši. Un tas neatiecās tikai uz skaistuma standartiem, ja, ka sievietei tur jāizskatās tā vai savādāk, bet vienkārši uz to, ka cilvēks nedrīkst just, uz to, ka cilvēkam jāsteidzas, ka viņam jābūt vienmēr produktīvam, vienmēr stipram, vienmēr labā formā, veselam, jaunam, un tas uzliek milzīgu slodzi. Un reizē cilvēks ir atrauc no saknēm, ir atrauc no tādiem spēka avotiem, kas vēsturiski eksistējuši, pie kuriem pieder gan ģimenes saites, gan dzimta, gan reliģija, gan tradicionāla kultūra. Un tad cilvēks paliek šausmīgi dezorientēts. Tas rada milzīgu trauksmi. Un šī trauksme ir daudzu traucējumu pamatā, tie skaita arī ļoti bieži ēšanas traucējumu pamatā. Esmu saskaries ar cilvēkiem, kas cieši no kompulsīvas pārēšanas, piemēram. Tad tas mehānisms, kas izraisa šo vēlmi pārēsties, ir liela trauksme. Ja notiek kaut kas sāpīgs, kaut kas tāds, kas liek cilvēkam sajusties nedroši, un viņš nemāk pārstrādāt šo emociju savādāk. Tādēļ pirmais solis vienmēr nevis dramatizēt to, ka ak vai šausmas, ko es daru, bet saprast, ka tas ir mans veids, kā es tieku galā ar sāpīgiem pārdzīvojumiem, un paldies Dievam, ka pastāv vismaz šāds veids, jo varētu būt vēl sliktāk. Ja mēs paskatītos tā no cilvēka attīstības posmu viedokļa, tad mēs zīdaiņa vecumam mācāmies pārstrādāt mūsu emocijas, ja, kad caur to, ka mamma atspoguļo,
to, kā mēs jūtamies, ka mums pieskarās, ka rēģē uz mums un uz mūsu vajadzībām, un veidojas pirmajā dzīves gada veidojas ļoti smalki mehānismi, kas cilvēkam pēc tam palīdz labi vai netik labi funkcionēt pasaulē. Un ja, kā piemēram, Innes pieminētajā gadījumā, kad nebija īsti kam šos mehānismus šajā bērnā ielikt, tad tas ir šausmīgi sarežģīti. To nevar izdarīt ar apziņas lēmumu. Un tādēļ arī nu, šie traucējumi rodas kā sava veida kruķis, jā, kas palīdz pārvietoties pa dzīvi, ja cilvēks savādāk neprota. Nu, un tāds ieskicējums vēl, jo problēma ir ļoti daudzveidīga, un šie arī traucējumi no anoreksija ir viens tas, un bulimija kaut kas savādāks, un vomitings ir vēl kaut kas savādāks, bet tā vispārinot ļoti bieži ēdiens, piemēram, mūsu kultūrā, kļūst par mīlestības ekvivalentu. Daudzās ģimenes rodas ļoti neveselīgi attieksmi pret ēdienu, pret ēšanas procesu, pret visiem rituāliem, kas ar to saistīti, jo savādāk neprot paust jūtas. Piemēram, mamma, kas neprot savam bērnam tiešā veida pateikt, es tevi mīlu un samīļot. Un ar to varētu pietikt. To viņa neprot darīt, bet viņa kaut kādā veida meklē variantu, kā to aizvietot, kā savādāk izteikt. Un ļoti bieži tas ir caur ēdināšanu. Vai caur to, ka obligāti jāpēt porcija līdz galam, neatkarīgi no tā bērns grib vai negrib. Nedomājieties, ja tas turpinās 10 vai 20 gadus, kā cilvēks, viņš nejūt pat sevi, viņš nejūt, kad viņš ir izsalcis un kad viņam vienkārši ir jāēt. Vai kad cilvēks tiek vainots, ka viņš neēt kaut ko. Tātad ēdiens īstenībā ir ļoti spēcīga lieta, caur ko vairākās ģimenes tiek regulētas attiecības. Un pēc tam to cilvēks nes arī savā dzīvē. Cilvēks uztraucās, viņam gribas kaut ko saldu apēst. No tam ir savs fizioloģisks pamatojums, ja, ka tu uz brīdi paliek vieglāk, bet pēc tam gribas vēl vairāk. Ja tas ir situatīvi, tad nu, nav nekas traģisks, nu, kam no mums nav gadījies tā, ka gribas saldumu iest satraukuma brīdi, bet ja tas ir vienīgais mehānisms, kā cilvēks prot pārstrādāt savu satraukumu, tad skaidrs, ka viņam draud aptaukošanās un viss, kas ar to saistīts. Cilvēks, kurš ir saskaries agrīnā bērnībā ar milzīgu bezspēcības pieredzi, viņš nevienam nav bijis vajadzīgs, ka viņš neko nespēja regulēt, neuz ko nespēja atstāt kaut kādu iespēju sev apkārt, ka viņš bija tādā destruktīvā, nedrošā vidē, var neapzināti izdarīt tādu secinājumu, ka vienīgais, ko viņš spēja kontrolēt, ir savu svaru. Un kā piemēram anoreksijas gadījumā, cilvēks visbiežāk tā būs sievietē, bet gadās arī vīriešiem, iegūst spēju kontrolēt vismaz savu ķermeni. Un caur to iegūst tādu kā drošību surogātu. Tas var izklausīties jocīgi, bet tas tiešām cilvēkam nu, savā veidā palīdz, jo viņš savādāk nemāk. Un, lai no tā izietu ārā, ir jāvairo šī drošības sajūta, un tas ir sarežģīts process, tas ir garš process. Vai sievietē, kurai bija ļoti sarežģītas sāpīgas attiecības ar māti, kura neapzināti vai apzināti ienīst sevi visu sievišķo, visu to, kas viņu dara līdzīgu mammai. Viņa negrib būt pieaugusi sievietē, viņa negrib, lai viņai saktos menstruālais cikls, viņa negrib seksuāli nobriest, jo tas viņu dara līdzīgu cilvēkam, kuram viņa negrib līdzināties. Un arī šādos gadījumos var strādāt tādi neapzināti mehānismi, kad es neēdīšu, es gribu izskatīties kā meitene, es gribu būt kā bērns aiz vienu savos 20 gados, 25 vai 30 vai 40 gados. Šādā veidā cilvēks fiziski sevi sagrauj. Vai vēl viena lieta, ar ko var saskarties tādā nu, praksē, ir, ka cilvēks ļoti bieži jūtas iztukšots. Viņš dara bezjēdzīgas lietas, viņš nejūt nekādu dzīves garšu, un tad kā var iegūt šo garšu? Arī caur ēdienu, caur pārēšanos. Ja, kad cilvēks saka, es jūtos iztukšots, un tad tas ēdiens ir veids, kā sevi piepildīt. Atkal varētu teikt, ka nu, tas ir nepareizs veids. Bet tas ir tāds svarīgs signāls par to, kā cilvēks vispār nu, jūtas šajā pasaulē, ka viņš īsti neredz neko tādu, kas spēja piepildīt viņu dvēseliski. Un tad ir ļoti svarīgi gūt šo pamatu sākumā, ka es redzu jēgu, kāpēc es dzīvoju,
ka mana dzīve pārnestā nozīme ir garšīga. Un tad ēdiena garšas nozīme vairs nav tik liela. Bet ir svarīgi tad, lai notiek šī pārējā, jā, jo cilvēks nevar vienkārši atmest, tā tas nenotiek. Vai jūtas, ko Ina pieminēja, nespēja pārstrādāt, izdzīvot, izteikt savas jūtas, un tad ēdienas kļūst par tādu palīdzību vai neēšana, vai neadekvātas drastiskas diētas kļūst par tādu veidu, kā cilvēks pārstrādā savas jūtas. Visbeidzot arī, tad, kad cilvēks pārāk lielu nozīmi piešķir sociālām lomām, kā man jāizskatās, ka darbā man jābūt tādam, un ģimene man jābūt citādam. Un citreiz cilvēks īsti nezin, kāds viņš patiesība ir. Es saku, es visur tēloju. Man ir sajūta, ka es visur esmu kā uz skatuves. Un tas veido milzīgu nogurumu, milzīgu iekšēju spriedzi. Un arī šados gadījumos var rasties tāda spēcīga tieksme, piemēram, pārēsties un pēc tam izraisīt vemšanu un caurēju, lai gūtu atvieglojumu. Vai citreiz tas ir vienīgais veids, kā gūt baudu, cilvēks neprot gūt baudu, viņam nav pieejami veidi veselīgi, kā gūt baudu no dzīves, vai viņam ir iekšējs aizliegums, kad jūs baudu nav labi, kaut vai seksuālā bauda, tad arī attiecības ar ēdienu kļūst tā kā aizvieto šo baudu, kas būtu cilvēciskāka, veselīgāka, vairāk saistīta ar dzīvām attiecībām. Marku, es atcerējos kādas rekolekcijas, kur kāda sieviete stāstīja par to, ka viņa iestrēga tieši ēdienreizēs, jo vienmēr ģimenē, kad ģimene sapulcējās, lai ēstu kopā, viņa vienmēr ēda kopā, tika risināts ļoti dziļas, negatīvas, smagas tēmas, kas, nu, tādas konflikts nospriegots un viņš kā bērns, viņi vienkārši tur vienmēr iestrēga tajās smagajās sajūtās, un ēdiens vienmēr saistījās ar kaut ko ļoti, ļoti smagu. Un tad veidojas tāda ļoti bēdīga asociācija, kas, protams, ietekmēja šīs meitenes veselības stāvokli un vēlāk pārvērtās par uzturu traucējumiem. Tā kā šie ēšanas rituāli ģimenē, tas ir ļoti svarīgi, kā mēs tos izveidojam, un mēs arī savā ģimenē daudz esam lūguši tieši pirms sēšanas, lai Dievs dod mums sarunas, kuras nes svētību mums kā ģimenes locekļiem un arī mūsu bērniem. Un lai atbrīvo varbūt, un arī lūguši piedošanu bērniem, ja mēs pie galda esam sākuši runāt kādas nepārāk pozitīvas lietas. Un runājot par terapiju un par palīdzēšanu sev, nu, liekas, ka pats galvenais no šī visa lielā klāsta ir tomēr spēja paust savas emocijas un jūtas un attīstīt sevī šo spēju runāt par to, ko tu jūti, par tad, ja tu izjūti kaunu.
un runāt par šiem visiem emocionāliem pārdzīvojumiem, vai tie ir bijuši pie galda, vai tie ir bijuši ģimenē, vai tie ir bijuši bērnības pārdzīvojumi. Tie ir dažādi traumējoši notikumi, kas ir kropļojuši cilvēku uztveru un attiecības ar ēdienu. Atrast tiešām speciālistu palīdzību, ar ko var šīs jūtas paust. Atjaunot saikni ar savu ķermeni, tas, kas zīdaiņa vecumā dabiski veidojās, šādā gadījumā pieaugušam cilvēkam ir jāatjauno tādā, nu, terapētiskā veidā. Un arī ir dažādi terapijas paņēmieni, veidi, metodas, kas to palīdz, ir kustību terapija, ir dažādas vingrošanas, kuras ir meditatīvas, varbūt, kur mēs mācāmies just savu ķermeni, cienīt savu ķermeni, mīlēt ķermeņa impulsus. Ķermenis runā ar mums, ķermenis mums stāsta par mums pašiem, ja mēs iemācāmies šo valodu uztvert. Un, protams, uztur traucējumi ir ļoti smagi, daudz tādi dimensiāli traucējumi. Ir noteikti nepieciešama arī kādreiz speciālistu palīdzība, dažādu speciālistu palīdzību, gan psihiatriska palīdzība kādos smagākos gadījumos, gan uztur speciālistu palīdzība, kas varbūt palīdz izveidot šo uzturu karti. Psihoterapeita palīdzība viennozīmīgi šādos gadījumos ir nepieciešama, varbūt fizioterapeita palīdzība, kur fizioterapeits var sagatavot vingrojumus, kas palīdz cilvēkam atgriezties kontaktā ar savu ķermeni. Ir tādas lietas, kas šādam cilvēkam jāmācās kā ABC, kā pirmie burti ABC, pa jaunam, to, ko cilvēks nav dabiski apguvis, tā kā to varbūt ir apguvuši cilvēki ar normālu funkcionējošu emocionālu bērnību. Tāda iespēja, ko var izdarīt praktisko, varbūt kā pirmo soli vai otro soli, uzsākot šo pārmaiņu ceļu, tā saucama fantāzija par brīnumu. Ja tev ir šīs grūtības, par kurām mēs runājam, un tu atpazīsti sevi šajā stāstā, tad, ja vēlies, arī pamēģināt tādu vingrinājumu. Šis raidījums beigsies, var izslēgt radio, un iedomājies, ka no tā brīža tev problēma ir pazudusi. Tev vairs nav tieksme pārēsties, vai pārspilēt, regulēt savu svaru, savu ķermeni. Šī problēma vienkārši ir pazudusi. Tev vairs nav jādomā visu laiku par ēdienu. Tev nav jāslēp tas no sevis. Tev nav jāizterē milzīgi daudz enerģijas, lai noslēptu savu grūtību no apkārtējiem. Sakot, tas viss ir pazudis. Jautājums ir, kas ienāks tavā dzīvi šīs problēmas vietā? Atbrīvosies milzīgi daudz telpas gan iekšēji, gan arī ārējā nozīmē. Ko tu ar to visu izdarīsi? Būtu labi šo pārdomāt, veikt tādu meditāciju vai vizualizēt, kas notiks. Jo šis ir atslēgas jautājums darba ar jebkāda veida atkarībām, un tas, ko mēs aprakstam, tā ir atkarība. Un atkarīgiem cilvēkiem ļoti bieži ir problēma. Ok, tas pazudīs, un kas nāks tā vietā? Jo visa manā dzīve ir pakārtota šim traucējumam. Šis traucējums tā kā diriģē manu dzīvi. Vai man ir tas, ar ko es vēlos piepildīt šo telpu? Un kas tas varētu būt? Vai tad, kad es par to domāju, es jūtu, ka es kļūstu dzīvāks? Vai man ir vieglāk elpot? Vai man rodas dzīves garša? Jā, mīļais, Tev esi Tēvs, un mēs vēlamies kopā nākt Tavā priekšā, lai lūgtos. Par katru dvēseli, kas cieš šajā atkarības iesprostojumā. Un ja Tev, Tu esi atpazinis kaut ko par sevi šajā visā stāstā, lai Tev ir kāds tuvs cilvēks, kas no tā cieš, Tu vari kopā ar mums nomesties ceļos Jēzus priekšā un lūgt. Lai Jēzus uzliek savus ceturtās rokas, caur savām asinīm, caur savām brūcēm, lai dziedina katra šī cilvēka biogrāfiju, sakot no ieņemšanas brīža,
zīdaiņa vecumu. Visas šīs vajadzības nepiepildītās, lai Jēzus caur šām brūcēm atgriež nolaupīto mīlestību, tuvību, pieskārienus. Caur agro bērnību mēs lūdzam, Kungs, ka par katru bērnu, kur varbūt šī iešana uz podiņa ir bijusi ļoti vardarbīga vai kā citādi fiksēta, nedabīga, pieskariesies ar savām asinīm arī vēlāk, kad bērni izpaužās savā radošumā, kad viņi piedzīvo savu ķermeni, ka viņi spēlēs ar dubļiem, ka viņi būvēs smilšu pilis katram bērnam, kuram tas tika aizliegts perfekcionismu, pedantismu dēļ. Nāc svētais gars arī pie bērniem, kur ir uzsākuši skolas gaitas un kur viņi nevar sagaidīt ēdienu vai taisa notrādi ēdienas ir pa maz un visa šī spriedze par lielu. Nāc, Kungs, pieskaries visām, ko piedzīvo šie bērni vēlāk pusaudžu gados, kad dzimst identitāte un kad veidojas šis sakropļotais priekšstats par sevi, ka es sevi sāku redzēt kā neglītu, ka tumsas spēki tiešām parāda šo nepareizo bildi par mani, manas pašas acīs. Nāc, Kungs, ar savām brūcēm visu maini, atklāj patiesību katram par sevi, kurš šodien lūdzu šo lūkšanu. Lūdzos arī vēlāk par jauniešu gadiem, kad jauniešiem ir jāsaprot savus aicinājumus, savu vietu, par katru mazvērtības kompleksu, kur jaunieši ir iesprūduši, kas veidoja šādus smagus traucējumus, nāc, Kungs, ar savām brūcēm atgriez viņus dzīvībā, atgriez viņus pie savā kodola, pie savas bagātības, pie tās vietas sevī, kuras satur briljantus, bet viņi neko par to nezin. Nāc, Jēzu, dziedini, atbrīvo. Mīļais debesu Tēvs, mēs lūdzam, uzlūko mūsu ievainotas dvēseles, mūsu klausītāju ievainotās dvēseles un atjauno mūsos tādu sievišķības spēku vai vīrišķības spēku, to radošo daļu, kas mūsos ir, bet kurai bija grūti izaugt. Tu pazīsti visus šķērslus, visus barjeras, kas ir mūsos, kas ir mūsu pagātne, kas ir mūsu tagadne. Mēs nesam tā krusta priekšā mūsu ķermeņa attēlu, visas priekšstatus par to, kādi mēs esam, kāda ir šī mūsu fiziskā izpausmē, priekšstatus par seksualitāti, par to, kādam jābūt vīrietim, kādai jābūt sievietei, kā ir jādzīvo. Tāpat lūdzam Jēzus vārdu ielai mūsos drosmi saskarties un atzīt, ja piedzīvojam tādus smagus bezjēdzības brīžus, spēlēcības brīžus, kad dzīve šķiet pelēk bez garšas, bez satura. Pirms to atzīt, tad nesam tā krustu priekšā un lūdzam, Kungs, pārveido to. Dāvā mums drosmi meklēt, dāvā mums pacietību, iet šo garo ceļu, bet svētīgu ceļu. Noliekam tavu krustu priekšā arī visu to, ko ir grūti izteikt, jo trūkst apzinātības, jo trūkst vārdu, jo šie traucējumi varbūt sākušies tad, kad vēl īsti nebija vārdu. Tu visu pazīsti mēs. Uzticamies tev, Kungs. To visu mēs lūdzam. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma ieraksti pieejami internetā mīlestībasmaja.lv un tavāsirds.com.